Re! Viss ēters ir te! Akcijas sabiedrība Latvijas gāze šodien paziņoja, ka nespēja nodrošināt nepieciešamā dabas gāzes apjomu uzglabāšanu Inčukalna pazemes krātuvē. Amatpersonas gan turpina apgalvot, ka Latvijas gāzes rīcībā jau tagad ir vairāk gāzes nekā nepieciešamas Latvijas mājsaimniecība apkurē, un to nedrīkstētu pārdot citiem. Situācija vedinot domāt, ka Latvijas gāze mēģina izvairīties no publiskā tirgotāja pienākumiem. Un turpina kolēģis Ģirds Svirbulis. Pēc Latvijas gāzes izplatītā paziņojuma uzņēmuma rīcībā Inčukalna pazemes krātuvē šobrīd atlikušas 0,75 teravatstundas gāzes. Turklāt, ņemot vērā iepriekš uzņemtās saistības, līdz mēneša beigām šis apjoms saruks līdz 0,69 teravatstundām. Savukārt, visu Latvijas mājsaimniecību nodrošināšanai jaunajā apkuras sezonā būtu nepieciešamas 1,15 teravatstundas. Vienkārši sakot, Latvijas gāze pati atzīst, ka nespēja izpildīt enerģētikas likumā paredzētos publiskā tirgotāja pienākumus. Saskaņā ar likumu, šādā gadījumā publiskā tirgotāja funkcijas būtu jāpārņem valsts akciju sabiedrībai Latvenergo. Turpretim ekonomikas ministra Ilze Indriksone, atsaucoties uz dabas gāzes uzglabāšanas operatoru Konexus sniegto informāciju, turpina apgalvot, ka Inčukalnā gāzes rezerves esot vairāk nekā pietiekamas. Konexus mūs apliecināja, ka Inčukalnā uz Latvijas gāzes vārda ir reģistrēta dabas gāze vairāk, būtiski vairāk nekā nepieciešams saistīto lietotāju nodrošināšanai. Lai nodrošinātu, ka šīs gāzes rezerves netiktu iztirgotas citos tirgos, valdība šonedēļ apstiprinājusi ministru kabineta noteikumus, saskaņā ar kuriem 1,15 teravatstundas no Latvijas gāzes rīcībā esošās gāzes tiek rezervētas Latvijas mājsaimniecību nodrošināšanai jaunajā apkuras sezonā. Sarunā ar žurnālistiem ministri arī netieši ļāva noprast, ka Latvijas gāzes paziņojums varētu būt mēģinājums izvairīties no likumā uzliktajām publiskā tirgotāja saistībām. Mūsuprāt, nav samērīgi mēģināt izvairīties no likuma pildīšanas, un mūsuprāt, Latvijas gāze var to pildīt. Mēs atbalstam un palīdzam, lai viņš šo savu saistību pildītu, kā likumā ir noteikts un apgādāt mājsaimniecības ar gāzi, kas atrodas Inčukalnā. Tādēļ vismaz šobrīd ekonomikas ministrija neplāno gāzes publiskā tirgotāja funkcijas uzdot Latvenergo. Latvijas gāze šodien atteicās sniegt plašākus komentārus par šo situāciju. Ekonomikas ministre, kas šobrīd atrodas komandējumā ārpus Latvijas, sola tuvākajā laikā tikties ar uzņēmumu vadību. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.